Tātad lielākā iedzīvotāja aktivitāte līdz pulksten 12. Bijusi pie jūras pašvaldībās Saulkrastos, Engurē, Salasgrīvā. Savukārt Zemgalē balsošanas aktivitāte iespaido ceļotāji, kas izbrauc no Latvijas, tā novērojuši iecirkņu vadītāji. Vecumniekos līdz pulksten 12. Bija aizpildīta aptuveni trešdaļa iecirkņa vēlēšanu zīmju, un vietējie saka, tas ir labs rādītājs. Iespējams, līdz vakaram būs izlietotas visas zīmes. Jānis nobalsojas jau 7:00 no rīta, atgriežoties no nakts maiņas darbā. Pusdienlaikā kopā ar sievu jau saimnieko pie mājas dārzā. Jāvāc raža, valdība jau neparūpēsies, ja paši neparūpēsimies. Referendumā piedalījies, kaut gan lielu cerību par izmaiņām politikā viņam nav. Pašlaik neviena valdība nav strādājusi tautai, visi sevi ir strādājuši. Sākot ar Godmanu un visiem šķēļiem. Bet vai jums ir cerība arī, ka kaut kas mainīsies jaunajā saimā? Nē. Jo Zatlers vāc atkal visus vecos, kas ir bijuši deputāti, tur ap viņu griežas. Nu, kas tur var mainīties, ja visi vecie sanāk atpakaļ? Ja nekļūs godīgāk, vismaz zinās, ka mēs vērojam un kļūs uzmanīgāk, par politiķiem saka netālu dzīvojošā Aija. Viņa vēlēšana iecirknī bija ap 8:00 no rīta, pirmsdienā veicamajiem darbiem. Par vai pret, bet vismaz lai... Arī saima padomā, ka cilvēki nav tik dumji, lai viņi nesaprastu. Ir jābūt drusku godīgākiem. Nevar būt tā, kad mēs zogam, mēs daram, ko gribam, mēs neizdosim jūs tiesāšanai. Tā, neiet krastā. Pusdienlaikā vecumnieku vēlēšanu iecirknis ir diezgan kluss. 359. Iecirknis 720. Lielākā aktivitāte te bijusi no paša rīta. Jau no paša rīta mums bija pat rinda bija, jo brauca dejotāji uz svētkiem, kas ir Skrundā, un divi autobusi bija ar dejotājiem, kas bija pirmie no paša rīta. Un pašlaik tāds neliels pārtraukumiņš, bet tā cilvēki nāk un ļoti aktīvi. Uz jautājumu par cerībām, kas saistās ar iespējamo jauno parlamentu, cilvēki kļūst klusāki. Kaut gan viņi pret pilsoņu pienākumu jūtas atbildīgi, sajūtas, ka valsts piedzīvos pozitīvas pārmaiņas, nēsot. It kā vajadzētu vienreiz to bardaku beigties, bet nu nav diez vai tas mainīties. Arī jaunā saimā. Tik tie godīgi balso, kā gribi, un tāpat tās iznāk jau pavisam savādāk vienmēr. Tas, kā teikt, balso, nebalso. Un, kā teikt, nevar pateikt. Arī Tirdziņā, kas dienas vidū pieklusas, tiek runāts par referendumu. Te dāmas vai nu bijušas jau no rīta, vai balsot dosies pēcpusdienā, kad tirgus laukums kļūs pavisam tukšs. Anda Pastere, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.